Re! Viss ēters ir te! Latvijas Nacionālās operas skvērs un operas priekšlaukums vasarās allaž ir bijuši piesaistoši cilvēks piesaistoši vieta, bet pandēmijas laiks to starp citu padarīs īpaši dzīvīgi. Par to, ka iedzīvotāji iemīļojuši šo vidi, prieks Nacionālās operas kolektīvam, un viņi vēlas operas priekšlaukumu attīstīt kā arvien pieejamāku un interesantāku vietu. Tāpēc pie opernama darbu sākusi jauna kultūra vieta. Uz to devās un vairāk stāsta Ramona Salmiņa. Šobrīd atrodos pie Latvijas Nacionālās operas un šeit tapis vidas objekts ar nosaukumu Baltais laukums, kurā būs iespēja vērot īpašus notikumus gan ekrānos, ierakstā un arī tiešraidē, gan arī klātienē. Vides objekts vēsta par robežām – skatuvi un aizskatuvi, redzamo un neredzamo. Idejas autors stāsta, ka doma par šo projektu dzimusi pandēmijas radīto apstākļu dēļ. Ideja mums droši vien radās salīdzinoši nesen, skatoties, ka cilvēki arvien vairāk grib uzturēties uz soliņiem, ņemot vērā, ka daudzas vietas joprojām ir slēgtas, proti brīvā dabā paēst, pastrādāt. Un līdz ar to tā mūsu doma bija dot šādu objektu arī operas priekšā cilvēkiem iespēju izmantot visas tās iespējas, ko viņi varbūt līdz šim ir izmantojuši iekštelpās. Baltais laukums aicina cilvēkus atpūsties un baudīt kultūras pasākumus, kā arī rīdziniekiem un pilsētas viesiem dod iespēju atkal pieredzēt operas un baleta piedāvājumu. Jūlijā mums attiecīgi ir tiešraides paredzētas un arī ieraksti no operas koncerta galā noslēgumu. Savukārt augustā jau aicinām visus, sakot līdz informācijai, augustā būs arī pasākumu bērniem dzīvajā ar īstām baletdejotājām. Operas priekšā speciāli būvēsim skatuvi ar dziedātājiem un arī dzīvo mūziku. Objekts veidots ne tikai akcentējot tiešu sasaisti ar Latvijas Nacionālās operas skatuvi un izrādēm, bet arī ilgtspējas un resursu otrreizējās izmantošanas aspektus. Pirmā doma bija, kā mēs varētu rīkoties ilgtspējīgi, jo, manuprāt, tas ir tāds must have mūsdienās nelietot resursu vai tieši otrādāk lietot resursu otrreiz. Es arī Santim jautāju, vai ir iespēja nokļūt operas noliktavās un izmantot kaut ko, kas būtu konstrukcija, attiecīgi šī gadījumā dekorāciju konstrukcijas no visdažādākajām izrādēm. Tas arī bija tāds tā kā galvenais stūrakmenis visam šim konceptam. Šī vieta ļauj garām gājējiem no vienas puses pašiem nokļūt uz skatuves, bet no otras puses ieraudzīt to, kas parasti priekšnesuma laikā apmeklētājiem paliek slēpts – ieskatīties aizskatuvē. Mēs burtiskā veidā iznesam šo te operas aizskatuvi un atrādam viņu cilvēkiem, ļaujam viņu aptaustīt un ieraudzīt, kas tad realitātē aiz tā priekškara ir. Kompozīcija, kas rāda šo te aizskatuvi, kas ir mums šī baltā priekškara otrā pusē, kur mēs varam arī redzēt šīs te dažādās dekorācijas talažas. Un šo pusi, kurā šobrīd stāv es, tā mums ir tāda improvizēta skatuve, kas ir balta tīra. Ar attiecīgi ekrānu, kas ir tāda kā robežlīnija, jebkam. Projekta veidotāji norāda, ka Baltais laukums ir šī gada vasaras risinājums. Un nākamgad operas priekšā tiks atjaunota puķu dobe, bet tuvākā nākotnē plānots darbs pie operas apkārtnes attīstīšanas citos veidos. Ramona Salmiņa, Andris Sarma, Latvijas televīzija.